Vakar vakarā slepus no plašas publikas Latviju apciemoja populārā Lielbritānijas grupa Blue. Puiši šogad pārstāvēs savu valsti Eirovīzijas konkursā. Rīgā dziedātājs sniedz nelielu koncertu un jau šorīt devušies prom. Satikties ar Blue un uzdot dažus jautājumus izdevās arī manam kolēģim Miroslavam Kodim. Līdz muzikālajiem konkursam Eirovīzijā palikušas tikai 3 nedēļas. Katra valsts mēģina nopelnīt punktus. Un šonedēļ Latvijā viesojas grupa, kura pārstāvēs Lielbritāniju – grupa Blue. Pēc vairāku gadu pārtraukuma viņi atkal ir kopā un ir gatavi no jauna iekarot Eiropu. Popularitāte Lielbritānijas grupa Blue ieguva pirms nepilniem 10 gadiem. Puiši cer, ka viņu talanta cienītāji atbalstīs viņus arī šogad Eirovīzijā. Muzikālo konkursu dziedātāji uztver ļoti nopietni un jau ilgu laiku cītīgi gatavojas. Mēs ļoti uztraucamies, jo tas ir liels gods pārstāvēt mūsu valsti šajā konkursā. Mēs nevaram sagaidīt brīdi, kad kāsim uz skatuves un ceram atvest mājās uzvaru. Pēdējos vismaz 10 gados Lielbritānijai nav veicies Eirovīzijā. Mēs ceram iekļūt vismaz labākajā pieciniekā. Gribam pārstāvēt mūsu valsti, gribam, lai šī būtu lieliska uzstāšanās un visi redzētu, ka mēs esam atgriezušies. Eirovīzijā puiši izpildīs dziesmu I Can, es varu. Tai ir vairāki autori, to starp arī divi grupas Blue mūziķi. Dziesma I Can ir pozitīvs vēstījums par to, ka tu esi atpakaļ no nekurienes un ka esi pārvarējis grūtības un atkal esi tu pats. Tas ir viens no svarīgākajiem brīžiem dzīvē – pateikt, es varu tad, kad citi tev saka, tu nevari. Vienkārši ir jāsako sirdī. Par to stāsts dziesma I Can. Vienalga, vai tu esi vientuļa māte vai vientuļa tētis, neskatoties uz grūtībām, tu vari. Lai popularizētu savu dziesmu un iegūtu Eirovīzijas skatītāju simpātijas, grupa Blue pēdējo mēnešu laikā ir viesījusies Itālijā, Maltā un Spānijā. Rīgā puiši pavadīja tikai vienu nakti, sniedzot nelielu koncertu. Puiši cer, kā arī Latvijas publika par viņiem balsos. Dziesmas fragmentu mūziķi nodziedāja arī speciāli panorāmas skatītājiem. I can, I will, I know I can, untie these hands and get back up again. Eirovīzijas fināls, kurā redzēsim arī grupu Blue, notiks Vācijas pilsētā Düsseldorfā 14. maijā, pusfināli 10. un 12. maijā. Latviju šogad pārstāvēs liepainieku duets Muzik, kuri uzstāsies otrajā pusfinālā. Eirovīzijas koncertus tiešraidē varēs vērot arī Latvijas televīzijas skatītāji. Miroslavs Koģis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.